Sveiciens visiem Latvijā! Šeit raidījums Runā Rīga. Šodien noskaidrosim, kas tad īsti ir rīdzinieks. Vai tā ir tikai ģeogrāfiska piederība, vai arī tomēr sociāls status sabiedrībā. Dosimies pie pētniekiem. Ja mēs sakām rīdzinieks, tad mēs saprotam ar to cilvēku, kurš šobrīd dzīvo Rīgā, kurš iespējams ir dzimis Rīgā un šobrīd atrodas kaut kur citur. Tā ir ne tikai dzīves vieta, tā ir arī vieta, kur notiek darbs vai mācības un notiek cilvēku publiskā dzīve. Tiek uzskatīts, ka galvaspilsētu iedzīvotāji ir mazliet iedomīgāki, viņi ir iespējams tādi ašāki savās darbībās, mazliet vairāk orientēti uz sevi un noteikti ļoti aizņemti. Tādu zinātnisku datu man nav, bet es domāju, ka cilvēks rīdzinieks paliek uz visu mūžu. Tā ir lieta, kas vienmēr tiek pieminēta. No kurienes tu nāc? Nāku no Rīgas. Jā. Vai arī es nāku no Liepājas, bet es esmu dzimusi Rīgā. Es pati esmu rīdziniece, esmu dzimusi Rīgā un uzaugusi Pārdaugavā. Man šķiet, ka rīdzinieki patiešām lepojas ar to, ka dzīvo Rīgā. To piemin, to izceļ, to dažādos veidos demonstrē. Viens piemērs varētu būt kaut vai Rīgas krekli, kur ir kļuvuši tik ārkārtīgi populāri. Jau ir redzami ne tikai Rīgas ielās, bet arī ļoti daudz kur ārzemēs. Par Rīgu varētu teikt, ka šeit dažādas paaudzes, un nevien paaudzes, bet arī tautības, cilvēki ar dažādām profesijām, dažādiem ienākumu līmeņiem sadzīvo gluži labi, jo atšķirībā no daudzām citām Eiropas un pasaules pilsētām mums nav gandrīz nekādas segregācijas pilsētā. Tas nozīmē, ka tajos dzīvojamos rajonos, kas mums ir, tā dzīves līmeņa atšķirība pastāv, bet viņa nav tāda krasa. Un līdz ar to neveidojas tādas būtiskas plaisas starp dažādu sabiedrības grupu pārstāvjiem. Iespējams, ka Rīga man saistās ar tādu kā mazliet sarkanīgu un pelēcīgu tādiem akmeņu toņiem, kas droši vien ir, iedomāsimies, Doma baznīcas ķieģeļus, kaut kāds tāds tonis, un gribētos, lai tādi spilgtāki un sarkanāki toņi Rīgas publiskajā vidē parādītos mazliet biežāk, jo tas ir kaut kas priecīgs, tas cilvēkus piesaista un ir ļoti pamanāms. Ja man tiek jautāts par to, kā Rīga skan, pirmais, kas man nāk prātā, ir, kad ziemas rītā tā sanāk agri pamosties no tā, ka sētnieks laukā tīru sniegu ar lāpstu. Es nedzīvoju rīdziniekam, bet es tieši skatījos pirms kādas nedēļas tos ļoti daudzos slānīšos saliktos portretus, kur bija vidējie tādi rases pārstāvi. Tad tas vidējais rīdzinieks varētu būt tāds diezgan gludu jauku ādu, tādu apaļu kartupeļu deguntiņu. Varbūt ar tādu vieglu smaidiņu lūpu kaktiņu.